Aiz komisijas sēdes durvīm frakcijas stabilitātei deputāti gaida, kāds būs deputātu lēmums un valsts valodas centra atzinums par divu viņu kolēģu, arī deputātu valsts valodas zināšanām. Tās novērtēt lūdza divas Saeimas frakcijas, Jaunā vienotība un Nacionālā apvienība. Sarunas ar Jefimiju Klementjevu un Viktoru Pučku notiek, piedaloties valsts valodas centram, un par katru pēc tam lēma individuāli. Es skatos uz kalēbi. Nu, saturas valsts valodas centrs skatos nelaimi. Nu, nav augsta kā līmenē valodas zināšanas. Deputāts Pučka saņēma tādu atzinumu, ka komisija piekrīt, viņš būtu sūtāms uz valsts valodas padziļinātu pārbaudi valsts izglītības satura centrā. Cits lēmums attiecībā uz otru deputātu Jefimiju Klementjevu. Viņš esot uzlabojis savas latviešu valodas zināšanas. Es sapratu un lasu dokumentus un varu atbildēt uz jau kādu pieņemu likumi, grozījumu. Un man ir priekšlikumi savi, ja. Ja, varbūt man ir tāda gramatiskā kļūdas, ja, tāpēc, ka man dzimta valoda ir krieva valoda, un man grūti tā, nu, kā runāt, ja. Bet es to visu sapratu, un es domāju, ka pirmo nu, laiku tur uzlabušu savu zināšanu latviešu valodā. Kā notika šīs dienas pārbaude, to atklāt nedrīkstot. Es nedrīkstu komentēt to, kas notika slēgtajā sēdē. Pašu procedūru? Neko nedrīkst komentēt. Komisijas deputāti lēmuši ar balsu vairākumu. Ir svarīgi, lai pārstāvot katrs savus vēlētājus, mēs saprastu, par ko ir runa parlamentā. Mēs prastu argumentēt un tātad balstoties uz šo te, tā mūsu atrašanās šeit būtu jēgpilna. Šajā izpratnē, manuprāt, Jefimija Klementjeva kā deputāta darbs Saeimā ir jēgpilns. Par Viktoru Pučku mans viedoklis bija, kad tur ir vajadzīga tiešām pārbaude. Gala lēmumu par abiem deputātiem vēl pieņems Saeimā. Tīri subjektīvs lēmums. Es domāju, ka šodien komisija ir pieņēma nu, zināmu politisku lēmumu. Es uzskatu, ka Pučkas kunga zināšanas ir pietiekoši laba līmeņa, lai pārstāvētu savu vēlētāju, lai pārstāvētu Latgali. Līdz šim brīdim, 2,5 gadi, viss ir ideāli. Vēl pirms tam darba kārtībā bija jautājums par deputāta Aleksandra Kirsteina izteikumiem no Saeimas tribīnes 10. Oktobra parlamenta sēdē. Kirsteins uz mandātu ētikas un iesniegumu komisiju par saviem izteikumiem izsaukts ne pirmo reizi. Izskatot grozījumus pašvaldību vēlēšanu likumā, saistībā ar priekšlikumu piešķirt balsstiesības no 16 gadu vecuma, Kirsteins izteicis apvainojošus un aizskarošus apgalvojumus. Deputātiem balsojot, vairākums lēma sākt deputātu ētikas kodeksa pārkāpuma lietu pret Kirsteinu. To plānots skatīt novembra sākumā. Vita Anstrete, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija. Cilvēki izsietās par situāciju valstī.